Re, viss ēters ir te! Lielais Saeimas galds tiek klāts Rīgas Latviešu biedrībā un sēsties vietā aicināts ik viens folkloras festivāla Baltika 2022 dalībnieks un arī zināt kā reiz. Pie galda latvietis sēž vienmēr. Šobrīd, kad ir festivāls Baltika, tad šķiet ļoti svarīgi, ka Saeimas galds ir arī festivāla apmeklētājiem pieejams. Saeimas galds ir sapulcējis dzīvās tradīcijas, Latvijas bagātību. Šis ir tradīcijas vērtības, kas ir ierakstīts Nacionālajā nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. 5 gados iekļautas 30 vērtības, un 6 no tām ir pašas jaunākās. Man pašai laikam gandarījums ir par tām, kas tiešām raisa šādas jautājumus un sarunas. Šī pati zolītes spēle, par to vienkārši sabiedrība runāja. Un uzreiz vīrieši, kuri varbūt īsti to visu neasociēja ar sevi, teica, jā, o, oh, lūk, tiešām, un tad viņi varbūt arī pamana, ka ir šāds saraksts. Vēl no jaunajām vērtībām ir saļmes sternīnē, tas jau ir latgaliski, tātad psalmu dziedāšanas tirmienē, skaistā tautas reliģiskā tradīcija, kas ir savu mirušo, savu aizgājēju apdziedāšana. Vērtību sarakstā iekļaut arī cimdadīšana, Rīgas danču tradīcija, puzurdarināšana un zemgals brūnču aušana ar skaistajām rozītēm. Vērtību sarakstu veido paša tradīcija kopēji un nemateriālā kultūras mantojuma padomu. Nemateriālā kultūra.lv, tur var viss šīs tradīcijas apskatīties, bildīties, arī video noskatīties un, protams, izlasīt arī visu sarakstu. Festivāla kopīgā tēma ir spēle, akcentējot tradicionālās kultūras iespēju kalpot par prieku avotu visiem iesaistītajiem. Arī kokls spēles skolotāji no kokļa mēža Ansis Jansons un Laura Laugala pavisam nesenā vēsturē paši mācījās spēlēt kokli. Vēl kādi 10 gadi pirms es sāku spēlēt, vienkārši nejauši vienā pasākumā manā klēpī tika ielikt tā kokla. Pamēģināt, kā viņa skan, un tad es tā 10 gadus staigāju apkārt, kad es viņu gribu iemācīties. Tas, kā mēs abi šobrīd mācam, ir tā, ka mēs varam iedot kaut kādu rāmīti, kurā tu vari spēlēt. Ir tāds teiciens, ka mūzika ir kā deja starp haosu un kārtību. Un tad mēs iedodam to rāmīti, un cilvēks var pats brīvi spēlēt, brīvi improvizēt. 8. jūlijā Latvijas mūzikas akadēmijā būs mutispēlīšu, zobspēļu un zelta spēļu meistardarbnīcas. Arī Latviešu biedrības namā pie Saeimas galda varēs satikt tautas muzikantus un iepazīt instrumentus. Tur ir gan ieviņas, gan pēterburģene, gan dažādas cīteras, bubins. Atnākt, pataustīt, varbūt pamēģināt roku, satikt varbūt meistaru, kurš tev varbūt ir gatavs palīdzēt tavu instrumentu saremontēt vai varbūt pat uztaisīt kādu. Folkloras festivāls Baltika 2022 Latvijas novados notiek līdz pat 10. jūlijam. Ilze Streng, Armands Rudzītis, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.